Re, viss ēters ir te! Audzes kultūras centrā atvērta izstāde Tropu iedvesmots. Tās autors ir māte un meita, kurām abām patīk ceļošana un daba, bet sevišķi mīļi esot tropi. 8-gadīgā Nora grib kļūt par īstu mākslinieci, bet mamma kopistādu vēlējusies, lai iedvesmotu cilvēkus īstenot savus sapņus un meklēt kopīgas intereses ar saviem bērniem. Audzes kultūras centra izstāžu zāle šoreiz pārvēršas par tropu istabu, kas Mairai un viņas 8-gadīgajai meitai Norai liek aizmirst par draigno Latvijas rudeni un gaisā virmojošajām problēmām un negācijām. Atmiņas par ceļojumiem uz siltajām zemēm iedvesmojušas radīt arī kopistādi Tropu iedvesmots. Saliksim Noriņu, ja tu piesien, pēc tam izkārtosim, kā mums izskatīsies labāk, kurā vietā kura glezna. Mairai šī ir jau otrā izstāde, tomēr viņa sevi nesauc ne par mākslinieci, ne zemgalieti. Viņa esot uzņēmēji un uz audzi pārcausies vien līdz ar pandēmijas sākumu. Gan mammai, gan meitai patīk ceļot, un abām tuva arī daba un gleznošana. Kad atklāji savu talantu? Kad es gāju bandērzā, tad mēs ar mammu kopā sākām uzgleznot kādu gleznu, un sanāca ļoti skaisti. Jā, un redzot ar kādām aizraujošām lietām viņa nodarbojas, saprata, ka tā ir māksla. Un jā, nolēma ar meitu kopā darboties. Un divus gadus atpakaļ tad mēs radījām tādu pirmo lielo kopējo darbu. Un šī vasara, šis gads bija tas, kad mēs īstenojām savu sapni par kopīgo izstādi. Mazā Nora gribot kļūt par īstu mākslinieci, bet mamma ar šo izstādi gribējusi iedvesmot vecākus, īstenot savus sapņus un meklēt kopējas intereses ar bērniem. Jo mūsdienās nereti ir tā problēma, ka vecākiem trūkst laika, un tas ir laika trūkums kopā pavadīšanai ar bērniem. Un manā gadījumā gleznošana, tas ir lielisks kopā darbošanās veids, kas patiesībā ir ieguldījums bērnu nākotnē. Mairas un Noras radītā tropu noskaņa audzes kultūras centrā valdīs līdz novembra beigām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.